Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas ziņo par ugunsgrēka akciju sabiedrības Valmieras stiklašķieda telpās. Izsaukumu uz notikumu vietu glābēji saņēma šodien ap 11:00 dienā. Glābšanas darbos ir iesaistīti 22 ugunsdzēsēji no Valmieras, Cēsīma, Rūjienas, Strenčiem un Smiltenes, izmantotas 6 autocisternas. 2 stundu laikā ugunsgrēku izdevies lokalizēt. Valmieras stiklašķiedras pārstāvi norāda, ka degšana ar atklātu liesmu nav notikusi un bīstamību izraisījusi no cisternām noplūdusī stikla masa.